Daiga Zirnīte ir Rīgas valsts pirmās ģimnāzijas literatūras skolotāja. Daiga skolēna uzskata, ka skolotājas meistarība ir tik spēcīga, ka viņas priekšā kategorisms kļūst absurds. Vai var par Daigu būt vēl daigāka kā pati Daiga? Var baiga būt un var vēl baigāka? Var smaidu ievilināt vaigā, pat var par vaigu būt vēl vaigāka? Bet vai ir daigāka kā Daiga? Daiga Zirnīte, piemēram, gandrīz nelieto mācību grāmatas, jo viņas princips ir tāds, ka viņai ir jāredz, kādi jautājumi rodas šiem konkrētajiem cilvēkiem. Es dzirdu, es ļoti klausos, ko viņi stāsta, ko viņi, un no viņiem es tā kā tālāk ritinu to stāstu. Viens no iemesliem, kāpēc tiem matemātiķiem es kaut kā tiek tuvāk, īpaši tādiem ļoti, ļoti interesētiem analītiski domāt, pētīt, jo es mēģinu literatūras stundās ienākt ar dažādām zinātniskām metodēm. Iespējams, lielākais, ko es ieguvu pa šiem trim gadiem, ko esmu pavadījis gimnāzijā, ir tas, ko man sniedza skolotāja Zirnīte. Un tā ir tā izpratne par to, ka problēmām gan dzīvē, gan arī zinātnē var pieiet arī poētiski, var pieiet arī ar kaut kādu no kaut kāda metaforiska skatu punkta. Viņa radījusi arī pats savus mācību līdzekļus. Visvairāk, protams, iekrīt acīs tas brīnišķīgais, kuram uz vāka ir Andra Nelsona fotogrāfija un ir devīze rakstīts aptuveni tā, ka, lai kaut ko sajākt literatūrā, vajag ar valodu literatūru rīkoties tik iedvesmoti un ar tādu pārliecību, kā Nelsons diriģē. Es saucu tās par burtnīcām. Un viena ir šī gramatikas burtnīca, kur es sauc par Nelsonu, un tad es sāku dažādas lasāmvielas burtnīcas, kur ir iekšā tas, kas, manuprāt, var aizķert viņus no literatūras. Tad, kad es zinu, ka manas domas ir svarīgas, nevis tāpēc, ka ir jāslavina autors, bet kaut ko jāceņš saprast, piemēram, dzejas analīzē lekt no Klāva Elsbergu uz Edvīnu Raupu, tīri pavisam savā ziņā tā dzejas valoda pavisam cita, un tad tas, kā tu sāc domāt par literatūru, ir pavisam citādi. Kad mēs nolēmām, ka izlasīsim Čaku neilgi, jā, pirms eksāmeniem, nāk eksāmenis 12. klasē, tad viņi bija sākuši lasīt un atraduši. Un tad es teicu, ejam pie Čaka un runājam pie Čaka. Es esmu Jana gluži iemīlējis dimensijas novērtēt arī dzeju un realistisku prozu un postmodernu prozu. Citreiz mēs par, teiksim, dzejo runājam, katrs par indiņai, vienkārši tā. Un tad, kad dzird, kā vienam skan, kā otram skan, tad kā pats zini, kā tu pats to runā un kā cits runā. Citiem neiznāk, ka es te stāvu. Kā neiznāk, tā neiznāk. Ņem gaili zosi un pat pāvu, bet neiznāk, ka es te stāvu. Var rakstīt Morzes kodā haiku, un tik un tā nebūs Daiga. Jo nevar maigāks būt par maigu un daigāk par pašu Daigu.